Cienījamā saimnes priekšsēdētāja kundze, godātie ministri kungi, ekscelences dāmas un kungi, visi klātesošie. Šajā saulainajā dienā man ir liels gandarījums būt šeit kopā ar jums un atklāt Cēsu audzināšanas iestādes jauno ēku. Mēs būtu gandarīti, ja sabiedrības kopīgie pūliņi vainagotos ar rezultātu, ka mums nav vispār pusaudžu noziedzības, ka neviens nebūtu nekur jāpāraudzi. Bet tas ir tikai ideāls mērķis, uz ko tiektos. Bet, manuprāt, ļoti svarīgs uzdevums ir veidot to vidi, kurā šie jaunieši, kam varbūt paslīdējis kāju vienreiz dzīvē, varētu atrast sevi, sevī pašpārliecinātību un kļūt par pilnvērtīgiem sabiedrības locekļiem ar savām profesijām, ar savu piepildījumu savās dzīves. Kad pirmo reizi pirms vairākiem gadiem ierados šeit, mani pārsteidz divas lietas. Pirmkārt to darbinieku pašaizliedzību, profesionālismus un pārliecību par savu darbu rezultātiem, kas strādā šeit. Gan skolās, skolotāji, gan audzinātāji, gan arī pārējie iestādes darbinieki. Viņu entuziasmus vienkārši iedvesmoja arī mani. Bet ļoti lielā kontrastā ar to bija tā vide, kurā nepilngadīgie jaunieši atradās. Tā man bija šokējuši, un kopš tās dienas es ik pa brīdīm gan interesējos, gan vēlreiz apmeklēju jūsu iestādi, ja man likās, ka tas ir nepieļaujami. Jo tieši vide, ne tikai cilvēka attieksme pie šiem jauniešiem, var dot iespēju viņiem laboties. Un tāpēc es šodien gribu teikt paldies visiem, kas ir atbalstījuši šo projektu. Norvēģijas valdībā vispirmkārt, jo viņas finansējās atbalsts ir ļoti būtisks. Gan visiem ieslodzījuma sistēmas darbiniekiem, jo tā bija viņa ideja, viņa ideju piepildījums celtniekiem un visiem šīs iestādes darbiniekiem. Lai jums visiem veicās un lai lielākā daļa no šiem puišiem kļūst par kārtīgiem vīriešiem Latvijas kārtīgiem pilsoņiem. Lai visiem veicās. Celtnieki ir savu darbu padarījuši, ja un mērķis teikt, ja viņi ir labi padarījuši, tad kārt nākošajiem. Un bieži vien mēs kā basketbola spēles cīnītāji sakam, un tagad bumba ir jūsu pusē. Jūsu pusē. Interneta atkarības tests, un trešais mums būs, ka ar ko kopā jūties vislabāk. Nu tāda kameras pārsturā visās visur ir vienādas. Vai ne? Nu jā, vai kas ir? Jūs to nejūtiet. Gan sejas, gan to, kas, kur notiek šajā koridorā. Viss tik ierakstīts. Jā, un, protams, viss tiek. Jūs to nejūtiet. To pa tām puķiem, to mēs izdomāsim, bet zāle būs obligāti, ja? Bet tad katrā gadījumā šeit tā viss izskats mainīsies, protams, uz labo.